Kas tu esi? Jā, es tevi saprotu. Cik jūs tur esat? Šī ir dzimtā latviešu valoda, kurā runā 1,5 miljonu cilvēku. No tiem 1,38 miljoni dzīvo Latvijā, bet pārējie izkaisīti Īrijā, Anglijā, ASV, Krievijā, Austrālijā, Kanādā, Vācijā, kā arī Lietuvā un Igaunijā. Latviešu valoda pieder indoeiropiešu valodu saimei un kopā ar lietuviešu valodu veido baltu valodu grupu. Lai arī latviešu un lietuviešu valodas ir radniecīgas, tomēr savā starpā mēs saprasties nespējam. No 7. līdz 9. gadsimtam sanatviešu ciltis, kurši, latgaļi, zemgaļi un sēļi runāja līdzīgās valodās, taču nevienmēr viens otru īsti saprata. Latviešu literārā valoda sāk veidoties tikai 16. gadsimtā, pieaugot iedzīvotāju savstarpējai komunikācijai. Literāru formu valoda ieguva 300 gadus vēlāk, kad tika atcelta dzimbūšana un atļauta iedzīvotāju migrācija. Vācu valodai bija liela ietekme uz latviešu valodas pareizrakstības un gramatikas izveidi. Latviešu valodā ir daudz aizgūtu vārdu no vācu, krievu un zviedru valodas. Piemēram, brilles, vāciski ir brille, krūze, latviski, vāciski krug, latviski smuks, vāciski šmuk. No krievu valodas, piemēram, bagāts, latviski, krieviski, bogatī, zvans, latviski, zvanok, krieviski. No zviedru valodas vārds skurstenis latviski, zviedriski skoštēn un skola, kuru zviedri izrunā skolan. Vēl šodien īpaša nozīme ir latgaliešu dialektam, kurā runā Latvijas austrumdaļā. Valsts cenšas nodrošināt latgaliešu rakstu valodas saglabāšanu un aizsardzību. Lai gan latviešu valoda ir vienīgā valsts valoda, pastāv uzskats, ka to apdraud lielais krievalodīgo skaits. Tikai 60% iedzīvotāji ir latvieši, 27% ir krievi, bet pārējie pieder citām tautībām. To īpaši akcentē vietējās nacionālās partijas, tomēr pēc UNESCO vērtējuma latviešu valoda nav apdraudēta. Pasaules iedzīvotāji runā vairāk nekā 6700 dažādās valodās, bet puse cilvēces runā tikai 15 valodās. Tikai aptuveni 200 valodu, arī latviešu valodas runātāju skaits pārsniedz 1 miljonu. Tātad no pasaules valodu tūkstošiem latviešu valoda ir to nedaudzo izredzēto starpā, kas reāli spētu saglabāties arī tālākā nākotnē. Pēc tautas skaitīšanas datiem latviski spēja sazināties 91% iedzīvotāju, bet krieviski 94%. Gandrīz visi latvieši prot krievu valodu vismaz sarunvalodas līmenī. Interesanti, ka latviešu valodu iespējams apgūt pat 22 ārvalstu universitātēs. Latviski izglītību iegūst 70% skolēnu, un šim īpatsvaram ir tendence palielināties. Latviešu valodā mācās valsts augstskolas studenti, kā arī tiek aizstāvēta lielākā daļa zinātnisko darbu. Valsts valodā iznāk vairāk nekā 200 laikrakstu, vairāk nekā 300 žurnālu, un ik gadu tiek iespiesas aptuveni 2500 grāmatu ar kopējo tirāžu pāri par 67 miljoniem eksemplāru. Latviešu valodai ir īpašs alfabēts un vārdu pareizrakstība. Alfabēts sastāv no 33 burtiem. Interesanti, ka ir tādi īpaši burti A ar garumzīmi A, tas nozīmē, ka burts A izrunājums gari A. Tāpat sastopama mīkstinājuma zīme eš vai eņ, tas nozīmē, ka burts S izrunājams mīksti eš un N izrunājam kā eņ. Būtiski ir tas, ka latviešu valodā vārdu rakstība precīzi atbilst to izrunai, kas atvieglo rakstīšanas apgūšanu. Šajā ziņā latviešu valodas rakstība ir daudz modernāka par vācu vai angļu rakstību. Piemēram, lai vāciski apzīmētu mīkstinājumu eš, vajadzīgi veseli 3 burti SCH, šule, skola, bet daudzos vārdos, lai apzīmētu garo A, papildus raksta burta H,
piemēram, vārdā Hān, gailis. Tomēr gramatikas sarežģītības dēļ latviešu valoda šā vai tā tiek uzskatīta par salīdzinoši grūti apgūstamu. Latviešu valodā ir 6 locījumi, vāciešiem tikai 4, bet angļiem pat tikai 2. Likums nosaka, ka ārzemnieku vārdi tiek pierakstīti ar latviešu valodas alfabēta burtiem. Līdz ar to nebrīnieties, ja kādā no valsts iestādēm jūsu vārds un uzvārds tiek līdz nepazīšanai latviskots. Piemēram, ja tevi sauc Aleksandr Ivanov, tad latviešu valodā tiek pievienota galotne S un sanāk Aleksandrs Ivanovs. Pat likumā ir noteikts, ka vienīgā valsts valoda ir latviešu valoda. Lai Latvijā atrastu darbu, veidotu biznesu, sazinātos ar vietējiem iedzīvotājiem un iekļautos vietējā sabiedrībā, nepieciešams apgūt latviešu valodu. Sarunvalodas līmenī, it īpaši Rīgā, jūs varēsiet viegli sazināties arī krieviski, tomēr saraksti ar valsts iestādēm un līgumi tiek slēgti pamatā latviešu valodā. Lai strādātu atsevišķās profesijās un amatos, vai saņemtu pastāvīgās uzturēšanās atļauju, valsts valodas zināšana noteiktā līmenī ir obligāta. Latvijā ir 3 valsts valodas prasmes līmeņi. Pamata jeb A līmenis, vidējais jeb B līmenis, augstākais jeb C līmenis. Katram līmenim ir 2 pakāpes. Pirmā – zemākā pakāpe, otra – augstākā pakāpe. Lai saņemtu pastāvīgās uzturēšanās atļauju, jāapgūst latviešu valoda vismaz pamata līmeņa 2. pakāpē A2. Piemēram, ugunsdzēsējiem nepieciešama 2. līmeņa B pakāpe, bet frizierim zemāka 2. līmeņa A pakāpe. Vairāk par prasībām tu zinās šeit www.viss.gov.lv. Par maksu latviešu valodas kursus piedāvā privātas mācību iestādes. Latviešu valodas aģentūras mājaslapā www.valoda.lv var iepazīties ar izdotajiem mācību līdzekļiem valodas apguvei. Tur ir pieejams arī zemākā līmeņa latviešu valodas bezmaksas elektroniskais mācību kurs, vārnīcas, kā arī cita noderīga informācija.